varbūt tāda iekšējā sajūta tīri par šo Krievu nometni ir kaut kāda varbūt tāda viņiem veiksmīgs tas šis brīdis pirms olimpiādes vai tomēr viņi tā baidās un taustās? Nu, viņi no te gribē izskatīties pārliecinošāk. Tas sezonas sākums viņiem bija labāks, bet tad, kad pārējās sacensībās sākot no Vinterbergs Treķekos, viņa pirmais numurs, kas tiešām ir izcils sportists, labs startā, kuriem laba tehnika, kurš labi brauc, sāka zaudēt Martinam, es jūtu, ka viņiem arī parādās bišķiņ uztraukums, viņa pārliecība sāk zust. Viņi gan uz āru necentās rādīt, bet es pazīstu tos treners. Krievu treners, kas strādā komandā, varēja just un runāt ar viņiem, ka viņi mazliet ir pazaudējuši šo pārliecību. Mēs tūlītās ieklausīsimies vienā cilvēkā, kurš 2,5 gadus jau ir tur Sočos un kurš jau pirms gada teica, ja es šo pēdējo gadu izturēšu un palikšu pie skaidra prāta, tad es dzīvē uz visu būšu gatavs, dāmas un kungi Normunds Kotants. Ir daudz sīkumu, kas prasa daudz zināšanu, tāpēc visiem bobslejs un skeletons Sočos ir jauns. Gan ledus meistariem, gan tiesnešiem, gan apkalpojošam personālam, trases vadībai. Visiem tie ir kaut jauna pieredze, jau pusotru gadu viss strādā, līdz šajā mirklī jau viss var teikt ir ļoti profesionāli un visi zina, ko viņi dara. Bet, protams, ir vēl nedaudz palicis, kur pielikt līdz olimpiskajām spēlēm, un līdz tam laikam viss būs ļoti labi. Ar tiem sportiskiem rezultātiem vai mainiekiem tas spiediens drusciņ nav pa lielu? Protams, ka mainiekiem vienmēr prasa no mainiekiem daudz vairāk nekā no citiem, bet es domāju, viņi tiek galā ar to. Es domāju, ka Krievijas izlases nostartēs ļoti labi. Līdzekļi netiekam taupīt? Līdzekļi Krievija liela valsts, viņiem ir visas iespējas, lai sasniegtu labu rezultātu. Tāpēc es domāju, ka es nestrādāju Krievijas bobsleja federācijā, tāpēc es nezinu, kādas līdzekļas viņi tērē. Bet es domāju, no malas skatoties, visi redz, ka viņiem ir vislabākie apstākļi, lai viņi varētu sasniegt labus rezultātus. Kad Normunds Kotants uzvarēja konkursā par šo vietu bobsleja un skeletona sacensību direktora Sandis Prūzes, medijos teica, par vienu latvieti mums tajā galā vairāk. Vai ir iespēja Normundu kaut kā savās interesēs izmantot? Gribētos vairāk izmantot. Un tā kā es viņu pazīstu no bērnības, jo man viņa tēvs bija skolas biedrs. Un es tā kā es gribētu viņu uzrunāt vienkārši Normundu, bet man liekas šobrīd man viņu jāuzrunā Normundu Rihardoviču. Jo tomēr viņš ir skavās. Zem lupas? Zem lupas skavās. Un mums tiešām likās, un man gan Sandim, ka tur to būs viens mūsējais, bet kaut kā Normunds Rihardovičs viss līdz galam mums nepasaka. Tā Krieva mentalitāte viņu uzspiež, un mēs tagad parādīsim jums video arī no pērnās sezonas Soči. Tur jāspicē ausis arī, jā? Jā, spicējam ausis un olimpiskā trase, un kas notiek? Mēs varam dzirdēt vienu balsi, kliedzam Mima, Mima. Un tūlīt arī redzēsim, kas notika. Mima, Mima. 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 Pēc tam tikai sateikot Daini, mēs uzrunāju, ka šis cilvēks, kur es pat īpaši nepievērš tur uzmanību startā, kas ir šis cilvēks, kur beigās deva arī medaļas un puķis mūs čaļiem. Jā, nu, izrādījās, šis runātājs ir Krievijas bobslejas skeletona federācijas prezidents. Mima, jā, nu. Nu jā, un savākties pēc kaut kā šitā vispār ir cepurnost. Cepurnost, jā. Nu, viņš otru braucienu gan bišķiņ sabojāja, bet ir laiks pēdējās sekundēs aizskrēja. Nu, šī arī lieta, par kur es arī šobrīd, esot pasaules kausa posmos, es vismaz divās trasēs, Īglasa un arī tagad Kenizē, žūrijai, izdarot spiedienu uz žūriju, mēs panācām, ka šo gropu sakārto. Un šeit arī bija gropas, ne sportistu problēma, bet gropas problēma, kas ir ļoti svarīga mūsu sporta veidā. Trīs sportisti mūsuprāt, kurus mēs domājot, kas varētu būt mūsu galvenie konkurenti, esam izvēlējušies trīs. Aleksandrs Tretjakovs, Sergejs Čudinovs un Metju Antuāns. Šeit mēs esam uztaisījuši grafiku, kur
Atainojā, pagājušo gadu Sočos pasaules kolas posmā attiecīgi otrā vieta un 11. Vieta, un Čudinovs nemaz nestartēja, un šogad pasaules kolas kopvērtējumā 4., 7., 3., nu Treķjakovs 5 reizes uz piedestālu, Antoans šogad 3 reizes uz piedestālu, un Čudinovs 3 reizes 4. Vietā. Vai ir vēl kāds, tevprāt, Daina, bez šiem, kas nopietni cīnīsies? Es neredzēju tur abus. Latvijas pārstāvis. Nē, šie ļoti cienījami sportisti un tiešām izvēle ir trapīta un Romels. Romels Vācijas trasēs viņš būtu bijis ievarējam labāks, bet viņš to pierādīja Kenigsē, ka viņš var būt labs, bet arī uz viņu ir jāpaskatās. Ja, bet šie trīs noteikti ir sezonas garumā sev labāk pierādījuši. Kas ir to amerikāņu slīdu? Tagad arī sanāca neliela šmucīte Keitei Jūlanderei, viņas slidu apstrādājot pirms starta ar smilšpapīru. Kaut kā nepalika pēdas, tiesneši tur mazliet samulsa, viņa ķēra otru, smilšpapīru vēlreiz kaut ko mēģināja, bet tādu lēmumu nepieņēma. Ja? Bet, nu, tās ir materiāla kontrolieru problēmas, un lai viņi domā, lai viņi dara, mēs koncentrēsimies savam darbam. Mēs tagad pieiesim nedaudz ar humoru Sočiem. Tagad mēs tā jau būtībā jau ejam cauri, ka viņi mūs nedaudz ir apspiež, nedaudz kaut ko pietaupa. Jā, mums bija tāda lieta, kad Dāvim bija jādzīvo vienā viesnīcā, viesnīca nav uzcelta, un gandrīz Dāvis palika uz ielas. Man ir telts mājās, kāds problēmas. Bet un interesanti, ka jūs atsaucāties Twitter kontos, un mēs apkopojām mūsuprāt, trīs tādas kolorītākos izteicis. Rubrika Soči rīko zem šādā hashtagā, Twitter portālā, sociālajā tīklā jūs savas asprātības bārstījāt. Nu, Soči bobsleja trasē būšot ieviest TV-eidu pagrieziens vai tā hokeja izlase, kur pirmā ieradīšanās Sočos būs, te būs jāpalīdz pabeigt laukumu būvniecību, un Sočos būs stingri drošības pasākumi, tāpēc biatlonā tiks izmantotas ūdens pistoles. Droši vien Dainis Dukurs par to TV-eidu pagriezienu. Jā, ir, kas attiecās uz skeletonu, tad mans priekšlikums būtu, lai TV-eidu krustojumā šie abi nogriežņi ir vienāda garuma. No TV-eidu krustojuma, lai var izvēlēties, uz kuru pusi aizbraukt. Un, tad lai neatšķirās. Jā, viss kārtībā. Brauc pa labu, brauc pa kreisi. Šīs spēles bez skeletonu, kādas tavuprāt būs? Man bišķiņ uztrauc šī visa drošības situācija. Man nepatīk šie iepriekšējie paziņojumi notikumi ap šo reģionu, un nedod Dievs, nu, labāk, ka nekas tam līdzīgs nepiepildās, ko daži cilvēki ir solījuši un biedējuši. Un otrs, šīs būs tādas ritīgi politizētas spēles, kur mājiniekiem būs uzdevums paņemt medaļu pēc iespējas vairāk. Un uz viņiem noteikti tāds diezgan liels spiediens atbildības sloks gulstās. Varbūt tas kaut kur mums pat bišķi palīdzēs. Nu, mēs par to, lai skeletonā zelts un sudrabs jau ir aizņemts. Nu, divi zelti. Bet, starptautiskajā olimpiskajā komitejā, protams, ka neviens nezin, ka divi kari Čečenijā ir notikuši un ka mierīgi varēja iedot šādas spēles rīkot Krievijai, jo īpaši tādā vietā. Nu, labi, tas nu tā. Mēs ar to tiksim galā. Es ļoti ceru, ka viss kārtībā būs. Dieši vienu nedēļu līdz izbraukšanai uz Sočiem, ja? Skeletonistiem. Jā, nu, mēs, tehnika bija jāsūt prom 29., bet mēs vēl gribam pastrādāt, visas lietas pārbaudīt, jo atgriežoties no Amerikas bija dažas kļūmes tehnikā, kuras vajadzēja izlabot, divas detaļas bija kaut kā saliekušās, nezinu kāpēc. Mēs nākamajās dienās varam vaļā un tomēr savu tehniku sūtīsim 31. janvārī uz Sočiem. Tās ir divas dienas, kur mēs intensīvi strādāsim. Tā kā un paši aizlidosim 3. un 5. jau būs pirmie treniņu braucieni. Tie nav oficiāli, tie ir tie, kas iedot par tām šmucēm, ko viņi taisīja, jā, dodot mums nekvalitatīvu ledu. Nu, piedodām, Daini, es domāju, ka uz pirmajiem treniņiem klāt būs arī LTV brigāde, tā kā viena jau tur nepalikšana. Mēs esam jau pieraduši. Jūs mums pasēdējāt uz kakla tā ritīgi Winterbergā, bet tas mums netraucē. Priekš, ka rezultāti vismaz no tā nemainās. Nē. Paldies, Daini, ka atnāci un sveicēt puikam. Savukārt, mums 3 minūšu pauzīte, pēc tās būsim atpakaļ un ieskatīsimies, kā tad olimpiskajām spēlēm gatavojās mūsu distanču slēpotāji un kas tad īsti ir ar Oskaru Melbārdu muguru.